Esiet laipni lūgti starptautiskajā lidostā Rīga, kurā katru dienu ierodas tūkstošiem cilvēku. Daudziem no viņiem ir vajadzīga īpaša palīdzība. Ja esat persona ar invaliditāti vai ierobežotām pārvietošanās spējām, Lidosta Rīga jums palīdzēs, lai lidostā pavadītais laiks un aizlidošana noritētu bez raizēm. Svarīgi atcerēties, ka vajadzīgā palīdzība ir jāpiesaka aviokompānijai iepriekš. To var izdarīt, pērkot aviobiļeti gan speciālā sadaļā aviokompāniju mājaslapās, gan turisma aģentūrā. Rūpīgi iepazīstieties ar piedāvātajām iespējām un izvēlieties tikai jums vajadzīgās. Laicīgi sazinoties ar aviokompāniju, palīdzību var pieteikt arī tad, kad biļete jau nopirkta. Pēc ierašanās lidostā lūdzu paziņojiet mums, ka esat klāt. Atrodoties stāvvietā, to var izdarīt izsaukšanas punktā, terminālī lidostas informācijas centrā. Neskaidrību gadījumā droši uzrunājiet jebkuru darbinieku reģistrācijas zālē. Ja palīdzību pieteicāt iepriekš, jūs to saņemsiet 10 minūšu laikā. Protams, jūs saņemsiet palīdzību arī tad, ja nebūsiet to pieteicis. Taču tā tiks sniegta rindas kārtībā un var būt jāgaida līdz pat 45 minūtēm. Tādēļ noteikti piesakiet palīdzību laikus. Kad zināsim, ka esat ieradies, jūs uzmeklēs lidostas darbinieks, jūsu turpmākais pavadonis. Viņš rūpēsies, lai jūs justos ērti un droši, veicot visas nepieciešamās formalitātes, un būs kopā ar jums, līdz ieņemsiet savu sēdvietu gaisa kuģī. Pavadonis palīdzēs reģistrēties lidojumam un nodot bagāžu, ratiņkrēslu vai citu palīglīdzekli, kuru pārvadāšanai ir apstiprinājusi jūsu aviokompānija. Pēc reģistrācijas kopā ar pavadoni dosieties uz drošības kontroli, pēc tam uz izlidošanas termināli. Te ir daudz iespēju jauki pavadīt laiku – kafejnīcā vai restorānā, iepērkoties vai lasot grāmatu. Pavadonis jums palīdzēs. Ja vēlaties pabūt vienatnē, dariet viņam zināmu arī to. Tuvojoties izlidošanai, pavadonis parūpēsies par jūsu iekāpšanu lidmašīnā caur iekāpšanas sektoru vai izmantojot lidostas speciālo aprīkojumu. Lidmašīnā pavadonis pārliecināsies, ka jūtaties sēdvietā ērti un novietos jūsu rokas bagāžu. Tad ceļojums var sākties. Vajadzīgo palīdzību jūs saņemsiet arī atgriežoties lidostā Rīga. Lūdzu atcerieties, mums ir jāzina par jūsu ierašanos, tāpēc piesakiet palīdzību laicīgi. Pēc nosēšanās palieciet sēdvietā, līdz ieradīsies jūsu pavadonis. Viņš pavadīs jūs caur termināļiem, palīdzēs nokārtot formalitātes un saņemt bagāžu. Ja bagāža kavēsies vai būs bojāta, pavadonis palīdzēs nokārtot attiecīgos dokumentus. Kad bagāža būs saņemta, pavadonis jūs nogādās atlidošanas zālē vai pavadīs līdz satiksmes līdzeklim lidostas Rīga teritorijā. Uz tikšanos starptautiskajā lidostā Rīga.